Re, viss ēters ir te! Mēnesi un vienu dienu pēc vēlēšanām iespējamie koalīcijas partneri vienojušies par sadarbības memorandu. Vienoties izdevies arī par jaunu enerģētikas un klimata ministriju. Memorandu partijas plāno parakstīt rīt, un līdz ar to var teikt, ka vismaz pat laban šķēršļu jaunās koalīcijas veidošanai nav. Un turpina Madara Līcīte. Nākamie koalīcijas partneri šodien pielikuši punktu sadarbības memorandam, kurā līdz šim lielākās domstarpības radīja apvienotās sarakstu iebildumu pret jaunas ministrijas izveidi. Šodien panākt vienošanās, ka valdībā būs klimata un enerģētikas ministrija, atsakoties no sākotnējā nodoma, tai pievienot arī ar vides saistītus jautājumus. Šeit nebija austrumtirgs, šeit bija runa par principiem un viņu salāgošanu. Un mēs negribam, lai apvienotā saraksta dēļ izgāžās jēdzīga koalīcija. Ja mūsu partneris spējas pārliecināt, kad izmaksas ir saprātīgas, kad risināmie uzdevumi mērķi ir sasniedzami, tad kāpēc ne, lai tad faktiski viena no šām divām dažādām ļoti saturā tuvām idejām, tikai nedaudz savādāk to redzējumu, iet uz priekšu, jo kopumā klimata un enerģētikas tēma, kā liela filozofiska un arī praktiska tēma, viņa ir vajadzīga visiem. Tā bija ļoti laba ideja apsēsties visiem pie viena galda, un tad arī šīs visas sarunas par memorandu tekstu risinājās daudz raitāk uz priekšu, daudz ātrāk bija iespēja atrast kopsaucēju starp visiem trim politiskiem spēkiem, kur faktiski daudzošajos lielajos jautājumos izpratne ir līdzīga. Valdības deklarācijas izstrādes gaitā vēl tiks precizēts jaunās ministrijas nosaukums, atbildība un no kādiem esošo ministriju departamentiem to varētu veidot. Zināms arī, ka jaunā ministrija būs jaunās vienotības pārziņā. Trīs politiskie spēki. Tātad esam gatavi strādāt ne tikai kā individuāli spēki, bet saliekot mūsu kopīgo spēku, mūsu valsts attīstībai, mūsu valsts drošībai, viss, par ko mēs esam katrs atsevišķi, mēs tagad kopīgi sāksim runāt. Pēc memoranda parakstīšanas premjeras piedāvās partijām atbildības jomas un sāksies darbs pie valdības deklarācijas rakstīšanas. Pēc neoficiālas vienošanās jaunajai vienotībai nākamajā valdībā līdz ar premjeru varētu būt 7 ministru amati, apvienotajiem sarakstam 4 ministri un Saeimas priekšsēdētāja amats, bet Nacionālajai apvienībai 4 ministru amati. Madara Līcīte, Andris Priedītis, Latvijas televīzija.